Aptaujas liecina, ka šajās Eiroparlamenta vēlēšanās kreisajiem un zaļajiem klāsies slikti, bet veiksme būs labējo pusē. Eiropas konservatīvo un reformistu jeb ICR grupa un galēji labējie ID, identitātes un demokrātijas grupa varētu kļūt krietni ietekmīgāki. Ir reāls pieprasījums sabiedrībā pēc lielākas aizsardzības. Tradicionālās partijas īsti nav varējušas sev parādīt kā ticamus drošības garantētājs. Tas gan nenozīmē, ka labējo partiju politiskais piedāvājums var šo drošību sniegt. Ja paskatāties uz viņu dienas kārtību, es nedomāju, ka viņi varēs piepildīt savus solījumus par drošību. Bet tā viņi sevi parāda. Mēs esam jūsu pusē, mēs jums sniegsim drošību, kas jums agrāk bija, bet tagad trūkst. That you remember having and feeling you don't have anymore. Labējo lielākais ietekmes pieauguma drauds ir paši labējie, kas apvieno partijas ar dažreiz pretējiem uzskatiem. Galēji labējo grupa gan šodien kļuva mazāka, jo no savām rindām izslēdza Vācijas galēji labējos – AfD, Alternative for Deutschland. Iemesls – AfD biedri spiegojuši Ķīnas labā, pieņēmuši maksājumus no Krievijas un pēdējais piliens AfD vadošais kandidāts paziņoja, ka nekad neteiks, ka ik viens, kurš ir valkājis SS formas tērpu, automātiski ir noziedznieks. Marīna Lepēna, kas uzstāja uz AfD izslēgšanu no grupas rindām, vēlas panākt galēji labējo normalizēšanu. Taču joprojām starp labējiem ir gan Putina atbalstītāji, gan Ukrainas atbalstītāji, gan Ķīnas draugi, gan ļoti asi Ķīnas kritizētāji, kā Anars Vistisens, kurš pārstāv ID grupu priekšvēlēšanu laikā. Vai Eiropai jāturpina militārā palīdzība Ukrainai? Jā, ja viņi to var izdarīt esošā budžeta ietvaros. Man nepatīk ideja par Eiropas parādu palielināšanu. Tā ir problēma, jo Eiropas ekonomika apstāsies, ja kopēsim ASV vai Dienvidu Eiropas modeli, kas palielina savu parādu katru reizi, kad negrib vēlētājiem izskaidrot, kāpēc mums vajag vairāk naudas. Vistisens uzskata, ka nauda Ukrainai jāatrod mazinot izdevumus citviet un min divas jomas – kopējo lauksaimniecības politiku un kohēzijas fondus. Gadu desmitiem visu veidu politiskās partijas apvienoja spēkus, lai neļautu pie varas nonākt nacionālistiem un galēji labējiem. Taču tagad šis ugunsmūris ir sadrupis, daudzām tradicionālajām galēji labējām partijām normalizējoties. Vairums pašreizējo galēji labējo partiju pirms 10 gadiem bija vairāk vai mazāk euroskeptisks, tām bija daudz ekstrēmāki viedokļi. Daļēji šīs pārmaiņas veicināja tas, ka viena no tām Itālijas partija, ko vada Giorgia Meloni, nonāca pie varas un tur ir bijusi diezgan veiksmīga. Piecās Eiropas Savienības valstīs – Itālijā, Ungārijā, Čehijā, Slovākijā un Somijā – valdībā ir labējās un galēji labējās nacionālistu partijas. Daudzviet, pat nesot valdībā, labējie un galēji labējie ir vispopulārākā partija, kā Marīnas Lepēnas partija Francijā, Gerta Vildersa brīvības partija Nīderlandē, arī Beļģijā, Austrijā, kā Nacionālā apvienība Latvijā. Vai arī otra populārākā partija, kā AfD Vācijā, Likums un taisnīgums Polijā, Konservatīvā tautas partija Igaunijā. Ja nākamajā Eiropas parlamentā galēji labējo politiskā grupa un konservatīvā grupa ļoti hipotētiski gan nolēmtu strādāt kopā, tad šāda labējā supergrupa būtu otra lielākā un tātad arī ietekmīgākā Eiropā. Ilze Nagu, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.